get sick of us. It's time to make a move. I'm shaking off the rust. I've got my heart set on anywhere but here. I'm staring down myself, counting up the years. Steady head. Es domāju, ka viņa īpaši. Mēs taču visi esam draugi. Jā, tas ir tiešām neviens īsti neskatās tur ātri. Mēs esam pieauguši jau tomēr. Cik ir pieauguši, bet nu tomēr. Tādā ziņā. Jā. Tu redzēji, kas tu redzēji? Nē, es gribu. O, trūt! Ak, man ir draugās. Vai jaunieši pusdienās savā starpā ir draudzīgi? Jā, es domāju, ka ir ļoti draudzīgi. Ir tiešām mūsu klasē, mēs visi tādi mierīgi. Nu, kā es tā... O, es varu pēc... Jau, kas jā! Paldies! Mēs visi tā dalāmies kādāt. Un tā. Viena lieta vēl. Mūsu klasē zēni nemēdz kauties. Tas vajag paši. Nu, ir tādi, tagad bija mazāki, tad viņi visi kālās. Bet tagad visi tādi nomierinājies, visi tādi forši, mierīgi, tādi, nu... Koncentrējas uz mācībām un... Tā kas kuļķīgs nenotiek. I like some
move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Mandaš bolj prek. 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 Mandaš bolj Es ne, mēs visi mēs pateiksim, jūs saprotat, jūs metīs ar, ejam, visās esam skolotājai. Ar, prāks, nē, viss šito nevar. Nē, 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 Meitenes arī mums tādas maltītas. Jūs jau arī? Tā.